Sveiki mūsu brīnišķīgajā tikšanās reizē. Un šodien mēs parunāsim par atkal aktuāliem jautājumiem. Šis jautājums droši vien ļoti daudz katra prātā tiek uzdots. Kāpēc tā notiek? Kāpēc bērni mirst? Kāpēc cilvēkiem jācieš no kaut kādām šīm te lietām, kas pasaulē notiek? Kāpēc tā notiek? Un ko tad es daru? Ko es finansēju? Ko es atbalstu? Vai tad es patiešām to veidoju vai es neveidoju? Visi šie jautājumi ir ļoti būtiski, patiešām šis laiks mūs modina ieskatīties šajos jautājumos. Un šobrīd ir šis moments, ka mums katram ir jāieskatās un jāatrod savas atbildes. Savas atbildes, kas man rezonē, mums pietiek skatīties televizoru, mums pietiek skatīties to, ko citi cilvēki saka, un skatīties, kas man rezonē. Jā, mēs varam uzklausīt un tad skatīties savu iekšējo atsauci. Un to es šovakar arī tev gribu aicināt, ka tu dzirdi, ko es saku, paskatieties sevī iekšā, paskaties sevī, vai tas tevī rada mieru vai nemieru. Un caur to nemieru tu vari paskatīties, caur kādām programmām tad es turpinu skatīties uz pasauli. Jo tad, kad mēs esam savā dievišķajā centrā, savā mierā, savā harmonijā ar savu īsto būtību, tie, kas mēs esam tur dziļumā, vat tas, kas runā, tas, kas jūt, tas īstais. Un mūsu sāpes, mūsu ciešanas vienmēr mums ir no tā, ka mēs caur savu būtību skatāmies caur kaut kādu aizniglotu stiklu, caur kaut kādu šablonu, caur kaut kādu ideju formu, caur kuru mēs skatāmies uz pasauli un caur to domu formu mums jūtās, mums rodās interpretācija un caur šo interpretāciju mums rodās sajūtas. Un šī sajūta ir vai ne patīkama vai nepatīkama. Tas mums vienmēr ir kā tāds kompas, pēc kura mēs varam orientēties. Mēs varam pēc savām sāpēm saprast, ka mēs neesam savā centrā, mēs neesam savā būtībā, mēs neskatāmies uz konkrēto cilvēku, uz konkrēto situāciju, caur savu dievišķumu. Tātad mēs skatāmies vai caur savu ego, vai caur savu kādu no šiem šabloniem. Un tas ir būtiski atcerēties un piefiksēt, kā es jūtos, ko mana navigācija saka, kā es varu gūt savu mieru, savu centru, tāpēc, ka katram cilvēkam tas ir savādāk. Nav viena pareizā atbilde. Un šodien es gribu paskatīties uz šo jautājumu, ko daudz no jums skaļi kāds izsaka, kāds pie sevīm izsaka, bet kāpēc tad šajās situācijās, kas notiek Ukrainā, kāpēc tur bērni cieši, kāpēc cilvēki iet bojā, viņi taču ne pie kā nav vainīgi, viņi jau to lēmumu nepieņēma tur karot. Un mums caur to jau rodās tāds tendence nostāties kāda pusē. Un sākšu varbūt arī ar to, kad mēs nezinām visu patiesību. Jūs nezinat neviens visu, kas tika izteikts, kas ir no Krievijas puses vai kas tika darīts vai izteikts no Ukrainas puses. Visas tās viņu sarunas taču ir slēgtas. Kāpēc viņas ir slēgtas? Tāpēc, ka jūs zināt, par ko viss tur tiek runāts, par ko notiek vienošanās, jūs vispār tajā spēlē neiesaistītos. Vispār neiesaistītos. Bet par cik mēs skatāmies, ko mēdīji saka, par cik mēs klausāmies, ko cita cilvēki ar plakātiem iet un izbļauj, mēs uz šīs informācijas pamata ieejam emocijās. Vai mēs zinām visu bildi, vai mēs zinām, ko Amerika tur ir teikusi un ko darījusi, kāda spēka tur, kurā pusē ir, par to, ko Ķīna, par to, ko Ukraina, vai mēs patiešām redzam tā, ka visas kārtas ir uzliktas uz galdu un katru sarunu tu zini armijas pozīcijas, tu zini visas sīkās lietiņas, lai tu kā tāds sirds tiesnesis varētu teikt, jā, vat tie galīgi nepareiz un tie, vat es iestāšos tajā pusē. Reāli mēs nezinām, mēs varam, protams, sevi mānīt un teikt, jā, bet izskatās, kad ir tā un tie tur saka tā, bet visas nianses mēs nezinām. Tas ir viens. Otrs ir tas, kad viss tiek vadīts no smalkajiem plāniem. Es to gribu atgādināt vēl un vēl. Tāpēc, ka cilvēkiem, skatoties šo, kas iet uz pasaules ekrānu, ir jāsaprot, ka tas viss notiek, lai tu emocionētu, lai tu savu enerģiju tur dotu.
lai tu tur dotu. Un daudzi saka, jā, tie tur to pusi finansē tie spēki un to pusi finansē tie spēki, un tie tur maksā un ievada karaspēku tur un tās valstis tur. Mums, mēs redzam ārējo, mēs sākam kritizēt, kurš ko finansē. Un atkal atgādināšu, kad viss ārējais ir manas iekšējās pasaules atspoguļojums. Ja es redzu, ka kāds kaut ko finansē un saka, jā, bet viņš jau atbalsta, tur to spēks un tagad tas tur tiek bīdīts, uzreiz jautājums iekšpusē, a ko es finansēju? Saka, nē, nu es jau nevienam naudu nesūtu, es jau tur tajā visā darbībā nepiedalos. Es tik vienkārši esmu vat par to pusi. Ieklausies, ieklausies uz šajā momentā, tāpēc, ka viss, kas ir ārējais, atspoguļo tavu iekšējo. Uz ko tad tu dod savu enerģiju? Jo enerģija, tava uzmanība, tava enerģija ir lielākais finansējums, par kādu šobrīd katri no spēkiem tā kā pat cīnās. Kāpēc visas tās ziņas televīzijā? Kāpēc visas šīs nostāšanās pusē? Tāpēc, kad vajadzīgs tavs finansējums. Tavs finansējums ir tava uzmanība. Kur iet tava uzmanība, tur iet tava enerģija. Un šīs te civilizācijas, kuras vada visus procesus, viņas var to masīvi vadīt tikai tāpēc, kad ir cilvēki, kuri vēl joprojām grib nostāties pusēs, kuri vēl joprojām grib šo te dualitāti pastiprināt. Tu teici, nē, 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 es gribu, lai visiem ir miers, tad arī iestājies par mieru. Miers nav iestāšanās pusē. Miers nav iestāšanās kāda pusē. Miers ir tad, kad es caur savu iekšējo būtību saglabāju mieru un saku, es esmu par mieru. Es esmu par mieru. Un es savā iekšējā mierā caur sevi to izstaroju un skatos, kā pasauli to izstaros. Un es skatos, ko tad es finansēju. Es finansēju mieru ar savu labestību, ar savu mīlestību, ar savām iekšējiem stāvokļiem, vai es nostājoties pusēs, ieņem kādu pozīciju un es uz to koncentrēju savu uzmanību, tos nosodu un par tiem iestājos. Tu finansē karu, ja tu nostājies pusēs, lai kā tev liktos, ka tev jāizsaka savus viedokļus, bet tu finansē ar savu enerģiju. Tiklīdz tu ieji emocijas, kas ir negatīvas, tu finansē caur savu enerģiju, lai tas varētu turpināties. Tāpēc, kad viss no smalkajiem plāniem ir tikai caur enerģiju. Tu zini droši vien šo te piemēru, kur bija runāšana uz rīsiem vai uz augiem, kur vienai tai burciņai saka labus vārdus, mīlestības vārdus, otru neievēru un trešai saka visu slikto. Kāds ir rezultāts? Tāpēc, ka tur iet caur tavu enerģiju viss materializējās. Ja tu dod savu agresijas emociju uz, jā, varbūt tā skatoties uz to, kas pieņem šos te lēmumus, kas tā kā it kā izskatās, ka viņš izraisa karu, bet tu jau finansē to ar savu agresiju. Un es gribu ļoti, ļoti būtisku lietu šodien aizskart un izrunāt, jo daudziem ir šis jautājums, kāpēc bērni cieši, vat viņi tur mirst un cieši un cilvēki, kas ir civilie, ja viņas tur sprīdzina un vēl viskaut ko. Paskatīsimies to caur visumu likumiem, paskatīsimies, kā karma darbojās. Jo šobrīd arī ir cilvēki, saka, dā tam tur visiem tiem vadītājiem, kas tur šito te dara, Dievs viņiem atriebs, vat karma viņus tā paņems priekšā, vat kaut Dievs viņiem riktīgi atriebs, nu vat viņiem būs, Dievs viņus sodīs, tu redzēsi, Dievs viņus sodīs. Un mēs gribam, lai Dievs visums karma soda. Bet paskatāties, ko jūs ar savu vēlmi radat. Paņemsim tādu, vienkārši, lai to visu ķēdīti paskatītos, paņemsim kopējo sižetu, tāpēc, kad dzīve nenotiek vienas šīs te dzīves laikā, karma nenotiek vienas dzīves laikā. Tagad karma būs daudz ātrāk, bet karma iet caur dažādām dzīvēm. Un paskaties situāciju, pieņemsim pirmā pasaules kara laikā, otrā pasaules kara laikā. Varbūt bija, kur tavu vectāvu, tavu vecvectāvu tur nošāva vai izsūtīja vai aizved uz gāzes kamerām. Bija kaut kāds destruktīvs notikums, kuru varbūt arī pat tu tajā reinkarnācijā pārdzīvoji. Un tad, kad
bija nu, šie te destruktīvie notikumi, kur kādu šāva, kur kāds ņēma to plintu un pakļāvās tai pavēlei, un bija cilvēki, kur saka, Dievs tevi sodīs, karma tev to atmaksās, tu dabūsi karmiski to atstrādāt. Un mēs tajā laikā dvēseles, kuras bija, viņas gribēja, lai šis Dievu sods nāk, gribēja, lai karma atmaksā. Un skaties šīs dvēseles, piemēram, kura tur veda kādu uz šo te cietumu vai uz gāzes kamaru vai nošāva. Viņa tagad ir reinkarnējusies un šajā dzīvē viņa ir piedzimusi. Kaut kad tad viņai tā karmiskā atstrāde ir jāsaņem. Kaut kad tad tas Dieva sots ir jāsaņem. Un tagad šī dvēsele varbūt ir 13-gadīgs puika vai 19-gadīga sieviete. Un ir tajos notikumos, bet tagad mēs skatāmies šīs dzīves laikā un sakam, netaisnīgi, Dievs ir netaisnīgs, kāpēc viņa cieš? Vai tev ir pilna informācija, kas tā ir par dvēseli, ko viņa darīja iepriekšējā dzīvē? Nav. Mums nav, bet mēs skatāmies uz šo dzīvi, un šobrīd atkal mēs skatāmies un sakam, kaut šitiem riebekļiem būtu karmiskā atstrāde, būtu, lai viņus Dievs soda. A, kur tad viņi saņems to sodu? Kur? Viņam taču ir kaut kādā vietā jāsaņem tas sods. Un tad, kad notiek šīs karmiskās atstrādes, kur viņi iet, izstrādā savu, mēs sakam netaisnīgi, kā viņi tur tā cieš? Paskatieties vienkārši caur savu apzinātību, kā tie cikli notiek. Caur ko mēs varam to izbēgt? Caur mīlestību. Caur to, kad vienkārši pateikt, viņš nesaprot, ko viņš dara. Vienkārši, bet es palieku savā mierā. Es netaisu savu karmu un saku, viss ar šo karošanu pietiek. Pietiek. Bet mēs gribam, lai karmiskā atstrāde atnāk, bet tad, kad viņa kādam atnāk, mēs skatāmies caur savu šauro šo te redzējumu, neredzot visu to dvēseles darījumu, piedzīvojumu, ko viņi ir izstrādājuši iepriekšējās dzīvēs, un mēs sakam netaisnīgi. Bet, mīļie, dzīvē viss ir taisnīgi. Viss ir taisnīgi. Katram tieši tā būs, ko sēsi to pļausi, un ja tu nenopļausi to šajā dzīvē, tu nopļausi to nākošajā. Šobrīd ir tas, kad enerģētiskie lauki ir pastiprinājušies un karmas sāk strādāt daudz ātrāk. Šis gan labais, gan ļaunais, ko mēs katrs sējam, sāk strādāt daudz ātrāk. Bet mēs gribējām, lai tie cilvēki, kuri tur bija tajās koncentrācijas nometnēs, kuri tur šāva un kāva un mocīja citus cilvēkus, lai viņiem ir tā karmiska atstrāde. Un šobrīd tas nenotiek visā pasaulē, tas notiek kaut kādās lokāciju vietās, ir tur Irānas, Irākas un Afganistānas un Ukrainas, kur notiek šīs karmiskās atstrādes. Bet tad, kad tas notiek, tad mēs skrienam ar plakātiem, saucam, brīvība tas ir netaisnība. Mums ir jāieskatās, vai mēs ticam šiem te visuma likumiem, vai es paļaujos uz to, ka tas Dievs ir taisnīgs. Es taču gribēju, lai tā dvēsele izstrādās to savu karmisko ceļu. Un vai šobrīd, tad, kad tas notiek, spēju apzināt paskatīties, jā, tā dvēsele šobrīd ir varbūt 7-gadīga puikas ķermenī, varbūt 20-gadīga. Varbūt tas puika, kurš tad veda manu vectāvu tur uz gāzes kamaru, varbūt šobrīd viņš ir tajā pusē. Mēs nezinām, bet es zinu vienu, kad viss, kas mums dzīvē caur dvēseles ceļu notiek, ir godīgi. Stāvot Dievu priekšā, tu nevarēsi pateikt neko pret viņu. Ja tev ir pārliecība, kristietīgā pārliecība, kad mēs dzīvojam vienreiz un pēc dzīves laikā tev jāpieņem ar Jēzus un pēc tam ir vai no elle vai debesis, tur es nevarēšu neko izskaidrot. Man ilgus gadus, kamēr es biju kristietībā, šo te ideju tā kā mēģināju iesēt, un man viņa neatcaucās nekur. Vot pēc tā redzēja man jāsaka, Dievs, tu neesi godīgs. Kā cilvēks var vot tad piedzimt tur kaut kādā Ukrainā vai kāpēc tad piedzimst musulmaņos, ja ir jāpieņem Jēzus Kristus un tad ko viņi? Man tā teorija vispār neiet nekur, tāpēc ja tu esi šīs pasaules redzējuma tāds piekritējs, tad tev ir jāiet un jāskatās, jādabū sava rezonance pie saviem šiem te garīgajiem skolotājiem, kā viņi to var izskaidrot. Tāpēc, ka man tas pilnībā
nerezonē, jo es zinu, ka Dievs visums, visuma likumi ir ļoti taisnīgi. Visu, ko mēs sējam, visu to mēs pļaujam, bet tas nenotiek vienas dzīves laikā. Tāpēc mēs arī caur šīm te programmām, ar kurām mēs atnākam, mēs varam redzēt, ka kādam ir bail no augstuma, kādam bail iet vispār peldēties, tāpēc, kad šīs lietas ir mūsu karmiskajā šajā smalkajā plānā ierakstītas. Mums ir šī te, tā kā zemapziņā šī atmiņa, mēs iepriekšējās dzīvēs esam kaut ko pārdzīvojuši tādu smagu, kas ir saistīts vai ar karu, vai ar slīkšanu, vai ar kaut kādu, varbūt lidmašīnu nokritām, mums būs attiecīgais kaut kāda šī te enerģija, kur radīs mums bailes. Mēs esam šīs te nemirstīgās dievišķās būtnes, kuras ejam caur šo reinkarnāciju. Bet mēs nesaprotam tos likumus, mēs tā kā gribam atdalīt šo dzīvi no iepriekšējās. Mēs it kā gribam, lai viss ir godīgi un lai tā karma notiek tiem ļaunajiem cilvēkiem. Bet tad, kad viņa notiek, mēs nespējam ieraudzīt to cilvēka dvēseles īsto pilnību, kāpēc tad viņam? Mums nerodās šādi jautājumi, mums uzreiz gribas tādu nosodījumu teikt, kad jā, viņš tur nabadziņš, un tie jaunie, un tas nabadziņš. Bet ja tu redzētu visu šo dvēseles nu, darbību, kam viņi ir izgājis caur, tu redzētu, ka viss ir perfekti. Viss ir perfekti, un mēs esam šajā duālajā pasaulē, kur katrs cilvēks pēc savas iekšējās vadības būs attiecīgi ievietā. Nekas pilnīgi, nekas nav nejauši. Pilnīgi nekas, ne tur, kur tu patreiz dzīvo, ne tur, kur es, ne tur, kur tas cilvēks, kurš varbūt bēg no kara šausmām. Katru cilvēku ved viņa eņģeļi, katru cilvēku ved viņa šie te kuratori no smalkās pasaules. Tevi ved, neviens nav pamests, neviens, un katrs iziet savu ceļu, kas viņam ir jāaiziet. Un katram ir šī vadība, man arī ir. Draugi, kuri ir Ukrainā, un es redzu, kāpēc viņiem ir tieši tur jābūt. Es redzu arī šo te citos lielo bravūru vai šo te naidu vai programmas. Un ir cilvēki, kuriem ir Kanādas pilsonība, kur varētu atbraukt uz Kanādu, bet kuri sēž Ukrainā, tāpēc, ka bērnam tur zobārstniecība ir lētāka. Viņa tic, ka Dievs viņus tur izved, viņa arī tur izgāja caur visu kaut ko sēdēja savā dzīvoklī līdz pēdējiem brīdi un pēc tam caur visām tām šausmām tur brauc ārā, kur viņu sved. Un viņi redz, kā Dievs viņu sved, bet tur ir tas jautājums. Ja tevi Dievs sved, un katram tas ir savs jautājums. Es patiešām esmu patiesi tam Dievam līdz galam. Ja es ticu, ka mani tur Jahve vai Jēzus vai Buda vai vienalga kāds svētais sved un sargā, tad kāpēc es domāju, kad Vot es ticu, ka no kara šausmām mani varēs izvest, bet priekš zobiem man naudu neiodos. Kāpēc tad es sēžu tur un ir tā programma, katram ir sava pieķeršanās, kāds sēž savā dzīvoklī, jo es nosargāšu savu dzīvokli, es nezinu, no bumbas var nosargāt vai no kā, bet ir cilvēkiem dažādas šīs programmas un katrs ir savā vietā caur savām programmām. Un katram dzīvē būs iespēja iziet un ieraudzīt sevi, savu to īsto mīlestību. Paskatieties arī, kas notiek, cik interesanti šobrīd šis te Kanādas prezidents, šis te nu, līders, ja Trūdo, ir Latvijā. Cik viņš bija, kādus vārdus viņš lietoja, kad viņa paša tauta brauca konvojā. Viņš lietoja briesmīgus vārdus tur nacisti un teroristi un rasisti. Pret pašu cilvēkiem, kur vienkārši brauc iestāties par pašu cilvēku brīvību savā valstī. Viņš visus apspied, visus ar armiju, ar policiju izgaiņāja. Un mums tāpatās ir katram savā valstī, kur mēs neesam tiesīgi izteikt brīvu vārdu par savu brīvību. Bet tai pašā laikā, tad, kad mēs skrienam ar plakātiem un karodziņiem cīnīties par citas valsts brīvību, mūsu tie līderi to atbalsta. Viņi saka, o, tagad jūs varat sanākt kopā un varat mierīgi visi pulcēties lielos baros, bet tad, kad mēs pulcējāmies par pašu brīvību, tad tas viss tika apspiests, dzēsts, bloķēts, izkliedēts. Ieraugiet vienkārši šo spēli. Es visvairāk aicinu vienkārši ieraudzīt šo enerģētisko spēli, šo emocionēšanas spēli un ieraudzīt caur to, kur iet tavs finansējums, tavs enerģētiskais finansējums, ieraudzīt vienkārši, kā tas notiek caur to, kad
caur katru šo valsts vadītāju. Viņi saņem ziņas, viņi saņem, kas viņam jāsaka. Citi ir tā, ka viņi pat kaut ko no sevis var pateikt. Ja jūs paskatīsieties, piemēram, kā Trūdo runā, viņam no lapiņas nolasa jautājumu, un viņš paņem lapiņu un nolasa atbildi. Viss ir šiem te vadītājiem kā fantomiem, viņiem ir ieprogrammēts. Viņiem viss tas ir ielikts, arī šīs te, kas uzvarēs, kas neuzvarēs, ko pievienos, tas viss ir ielikts kā valstu nosaukuma mainīsies, tas viss ir ielikts. Jautājums ir, ko es daru šajā laikā, vai es savu enerģiju dodu tam, lai tas viss notiktos, vai es šo enerģiju caur savu iekšējo būtību radu caur sevi mieru. Viss ir atspoguļojums, viss mans ķermens ir manu iekšējo programmu atspoguļojums, cik man ir bloki, cik es esmu kam noticējis, vai man ir tāds ķermens vai šāds ķermens, to es veidoju caur savu apzinātību, caur savām programmām, produktīvām programmām vai destruktīvām, bet es to veidoju. Tāpatās arī mani iekšējie visi konflikti atspoguļojas ārpusē, tāpēc šobrīd ir tik vērtīgi ieraudzīt savu karu. Kāds karo par otra sirdi, kāds mēģina izcīnīt otra uzmanību. Tas arī ir karš. Tā nav harmonija, tā nav miers un saskaņa. Kāds mēģina tur darbā vietu izcīnīt, kāds uzmanību. Mums katram ir savas cīņas, kāds ar greizsirdību cīnās, kāds ar saviem liekiem kilogramiem cīnās. Visur tur, kur ir cīņa, tur tu zaudēsi. Visur tur, kur mēs gribam caur tādu spēku dabūt, jebko, darbu, slaidumu, simpātijas, uzmanību, mēs tur zaudēsim. Vinēt var tikai caur mīlestību, esot un palieku savā patiesajā būtībā, savā dievišķajā būtībā, caur savu mīlestību. Un arī šis mums būs kā liels tests arī visiem latviešiem un citām tautām, kurās patreiz masveidā šie ukraiņu bēgļi nāk iekšā, kur valdības pēkšņi piešķir milzīgus līdzekļus, un viņiem medicīniskie pakalpojumi ir par velti, bet tev ir jāmaksā, un viņiem pabalsti tādi, bet tev ir jāiet strādāt. Tu ieraudzīsi visu savu patieso mīlestību. Mēs katrs to ieraudzīsim, cik tad mēs esam gatavi atvērties un mīlēt, un cik mēs tad šķirosim, un tad būs mums pretenzijas vai nebūs. Mēs visu to ieraudzīsim, tas viss ir priekšā, lai mēs ieraudzītu sevi. Kamēr mēs varam vienkārši izrunāt un iestāties kādu pusē, tas ir viens, bet tad, kad mums ir patiešām jāizrāda šī līdzjūtība, šī mīlestība, tad mēs redzēsim, mēs katrs ieraudzīsim šo te savu dziļumu, savas programmas, savu mīlestību vai savu iekšējo karu. Kādam nepatīk vārds karma? Tas ir, karma ir tas pats, ko sēsi to pļausi. Karma nav slikta. Karma nav tikai sliktais. Ir brīnišķīga karma. Mēs katrs sev varam uztaisīt brīnišķīgu karmu, kad es mīlu, kad es saku labos vārdus, kad es dodu, kad es samaksāju un saņemu, kad es priecājos. Es varu sev brīnišķīgu karmu sataisīt. Tas tāpatās kā dārznieks. Viņš var iesēt puķes, viņš var iesēt dārzeņus, viņš var uztaisīt augļu dārzus, un viņš var iesēt nezāles un daģus, un viņam tas, ko viņš iesēs, to arī viņš pļaus. Karma ir tieši tas sešams un pļaušanas likums, ko es dodu, to es saņemu. Tā kā mums, jā, ir vairāk tā karma ir asociējās ar slikto, tāpēc, ka parasti ir tā cilvēkiem, ja kaut kas slikts notiek, nu nekas, karma nostrādā, vai cilvēks kaut ko tur sliktu pasaka, un viņš uzreiz pēc tam nokrīt, un saka, nu re, kā karma jau tev uzreiz atmaksāja. Bet karma ir arī laba. Karma ir vienkārši sēšanas, pļaušanas princips, tā kā, jā, mēs varam vienkārši izvēlēties vārdus, kā mēs runājam. Jā, karma ir cēloņu seku likums. Tieši tā kā mēs katrs caur savu apzinātību varam skatīties, kādu karmu es šobrīd veidoju. Vai es caur savu katru enerģētisko centru kādu enerģiju es radu? Vai es radu karu sevī iekšā, vai es radu konfliktu, vai man nepatīk, un man riebjās, un tie ir kretīņi. Un es caur savu šo te dodu ārā sēju negatīvo enerģiju, vai es saku, es nezinu visus tos viņu lēmumus.
Es nevaru nostāties kāda pusē, tāpēc, ka man abas puses nav iesniegušas visus savus nostatījumus un visu, kāpēc viņi rīkojās tā. Mums nav pilnas bildes, bet ja jūs ieskatīsieties tā bez emocijām, jūs ieraudzīsiet, ka katrai pusē ir sava taisnība. Šajā duālajā pasaulē visas taisnības var kopā eksistēt. Ja jūs to vēl neesat caur savu dzīvi redzējuši, jūs varat paskatīties plašāk, bet visas taisnības, mana ticība, man apstiprināsies. Ja es ticēšu, ka otrs cilvēks mani nepieņem vai ka viņš mani nemīl, es noteikti atradīšu to apstiprinājumu. Es caur savu to programmu skatīšos uz otru cilvēku, daļas, redzi, neciena, te, to neizdarīja, tā tad viņš man nemīl. Un es tieši caur tiem pašiem notikumiem, tieši caur to pašu darbību varu ieraudzīt mīlestību, ja es gribēšu viņu ieraudzīt. Un jo es vairāk caur sevi skatīšos, kur ir mīlestība, kur ir miers mani, un skatos, kur ir miers ārpusē, es to ieraudzīšu. Un viss notiek tieši tā. Un jautājums ir šobrīd katram priekš sevis, kur, ko es finansēju caur savu enerģiju, vai es nefinansēju to, ko es negribu vairot. Jo mums neapzināti tas notiek, mums caur dzīvi tas neapzināti, mēs it kā saprotam, to es negribu, un to es gribu. Un tad skaties, cik viltīgi tas caur domu formām tā notiek. Un tas pa jebkuru jomu, vai tas ir pa partneri, tev bija tāda sieviete varbūt, vai viņa tur tādu un tādu un tādu es negribu, un es gribu tādu. Vai vīriets, vai tas tur dzēra un tas tur kritizē, tādu es negribu, un es gribu tādu. Un saka, es gribu tādu, bet tikai ne tādu. Un jā, es gribu tādu, lai viņš man tā dar, jo man nepatikās, kā tas tur dar, jo viņš man tur darīt šitā un šitā un šitā un šitā. Un šito es baigi gribētu, bet šito es negribētu, jo viņš man tur šitā kritizē, un tur viņš man neļauj braukt, un tur viņš man naudu nedod un šitā. Un skaties, kā tu nejauši, ja esi savu fokusu pārvērtus uz to, ko tu negribi, un viss, un tava enerģija jau iet kur? Uz to, ko tu negribi. Tu jau sāc savu magnētu enerģizēt uz to, ko tu negribi. Es gribu mieru, es negribu karu, es gribu, lai visi mierīgi dzīvot. Es negribu karu, un tas puķins, tas, un paskaties, ko viņš tur dara, un citas valsts tur dara, un skaties, tu jau esi jau visu, ar visu sevi iekšā, jau esi tur, un visu tu finansē. Ar katru sarunu, ar ko tu darbā satiecies, ar ko tu paziņām, ar ko tu pazvani, caur Facebook, tu finansē. Un tas ir tikai tava apzinātība. Vai tu liec savu enerģiju uz to, ka ir šī te jaunā, augstākas apziņas pasaule, kur mēs dzīvojam mierā, kur mēs ejam šajās jaunajās programmās, kur mēs attīstam to, tāpēc, ka trešo dimensiju viņa nav atcelt. Viņa būs savā zemajās formās. Jautājums ir, kur tu būs, ko tu veidos caur savu enerģiju. Jo duālā pasaule viņa ir visās, visos veidos, un es arī gribu caur šo te duālo pasauli tev pievērst uzmanību tādu momentu, kur arī caur dažādiem skolotājiem, vai kas ir bijuši jau 15, 20 gadus šajā informācijas telpā un dalījās ar savām zināšanām, ir momenti, kur mums šobrīd ir arī apzināti jāskatās, kādu informāciju slaižu savā laukā, kādu šo te enerģētisko jeb garīgo barību es slaižu savā laukā. Tāpēc, kad ir, gribās teikt, vecā formāta skolotāja, kuri šo te garīgo informāciju dod caur veco formātu, piemēram, reliģijas, viņas joprojām taisa mūs par vergiem, taisa mūs par vainīgiem, taisa mūs par to, kad mums ir jāsēž šajās nožēlās. Un ja apzināts cilvēks saprot, ka es vairs tajā enerģijā negribu būt, kad es caur nožēlu, caur upura lomu, caur to, kad es jūtos vainīgs, nevaru piesaistīt produktīvu stāvokli, es to atmetīšu. Tāpēc, kad ja cilvēks ir vainīgs, viņš jūto, viņš izstaro no sevis to enerģiju, viņam ir jāsaņem šis sots. Viņam ir jāsaņem, būs kaut kas, caur ko tu saņems. Tāpēc to mēs atkal skatāmies un sakam, nē, to es esmu izdzīvojis, man jau pietiek sevi sodīt, caur citiem, caur pašsodīties, man šī pieredze pietiek, es eju jaunā pieredzē. Vai arī, kur mēs skatāmies caur dažādiem šiem, kur iet informācija par čakrām, kur saka cilvēks, ja tu tur pārāk sapriecājies, tev mudīgi ir jāsazemējās. Vot tu tad aizēji izbers tur grīvdu un izšrubē podus un aizēji uzrodz dārzu un dari tā, vot sevi ieliec tā, ka tu vot reāli sazemējies.
Un šeit atkal mīļa ir pēc mūsu katra apzinātības. Tāpēc, kad ir duālā pasaulē viss caur vienu šo te enerģiju ir tā kā produktīva un neproduktīva. Mēs sazemēties varam produktīvu un neproduktīvu. Ko nozīmē sazemēties? Tas ir rast šo te kontaktu ar zemes enerģiju. Sazemēties. Neproduktīvi jeb destruktīvi mēs varam sazemēties caur alkoholu, caur ēdot gaļu, tas ir sazemējums, tas ir, mēs uzņemam šo te zemo vibrāciju, karmiskās saites dzīvnieku šo te enerģiju, mēs sazemējamies, mēs caur pīpēšanu, caur smagiem darbiem, kuras eju sevi tā kā laužu un eju berst podus, lai sazemētos, tas ir 3D informācija. Sazemēties, jeb gūt šo te kontaktu, jeb uzņemt zemes enerģiju produktīvi caur augstāku apzinātību, tas ir tad, kad tu ej pastaigāties, tavi papēži cilājās un caur to nāk šī te zemes enerģija augšā uz tavu pirmo centru, caur to, ka tu ej un priecājies pa putniem, tas iet caur produktīvu stāvokli, caur prieku, tev nav sevi jāliek berst podus vai jāskrien kādu glābt, lai tu sazemētos. Tā ir tava apzinātība, vai es spēju gūt šo zemes enerģiju produktīvi caur to, kad es daru enerģētiskās prakses, caur elpošanu, caur pastaigām, caur iešanu pie kokiem, pie dabas, kad es rodu šo brīnišķīgo kontaktu caur pacilātām sajūtām. Tev nav sevi jāsazemē līdz destruktīvām sajūtām, destruktīvi, tad sabļaujus kādu, nolamājies pa karu, tu sazemēsi, tu sevi destruktīvi sazemē, tu iztukšo sevi, tu neuzņem to enerģiju. Jā, tu, tas, ka tu esi uzcepies un tu gribi uz kādu izbļaut, vai tu tagad aiz dusmā mei berst podus, tā ir destruktīvā sazemēšanas. Tā ir zemes apzinātības cilvēku rīcība, kur nesaprot šo te starpību, bet tu zini to un tu spēji to izšķirt. Tu zini, ja tu saproti, ka tu gribi šo te brīnišķīgo kontaktu sazemējumu caur produktivitāti, tu iesi priecīgs dabā, tu iesi priecīgs pastaigāties. Ja tu gribi, patiešām tev ir impuls izlaucīt to grīdu, tu izlaucīsi caur prieku, bet nevis tāpēc, ka tu iecīsi sevi tagad, tev vajag sazemēties. Tu neiesi dzert vīnu, tu neiesi tur apēst, es nezinu, steiku, tu iesi apzinātos produktīvos stāvokļus caur saviem enerģētiskiem centriem, kas tevi piepilda, jo ja tu caur to nepiepildies, tad kā tā enerģija uzies uz taviem augstākajiem centriem? Tam ir jābūt caur vieglumu, caur prieku, caur to, ka tu aizēji apķer koku vai dzirdi putnu dziesmas vai klausies, kā lietus līst un tavs šis te... gan smalkie ķermeņi, gan tavs fiziskais gūšu attīrīšanos. Tie ir divi stāvokļi caur šo te, tāpatās kā seksuālā enerģija. Ir destruktīvi šī te seksuālā enerģija un ir brīnišķīga seksuālā enerģija, caur ko mēs radām sevī šo te iedvesmu, atveram intuīciju, atveram savu sievišķīgumu, uztaram savu jaunību. Tas it kā ir viena enerģija, bet caur viņu tu vari to destruktīvi darbināt un produktīvi, tāpēc, ka mēs esam duālajā pasaulē, un tā ir mūsu apzinātība skatīties, kā es katru lietu daru apzināti vai neapzināti. Tā ir mūsu šī te apzinātība, kā es šobrīd, ko es ļoti uztveru, kad ir šis te adopcijas laiks, kā es pavadu savu laiku līdz šim te 21. martam, kas ir tāds pirmais fundamentālais pamats mums viss pasaulē iet šajos ciklos ir pirmie 3 mēneši, tad 6, tad 9, un katrā ciklā ir kaut kas, ko mēs attīstam, uz ko mēs nostabilizējamies, tāpēc, ka šīs enerģijas, viņas ir jaunas mūsu apziņā, šīs programmas, viņas ir jaunas, tāpēc es katrā savā šajā video teicu, ir svarīgi līdz 21. martam, kur tu sevi pozicionē, kādā šajā te pīrāga enerģētiskajā laukā tu sevi pozicionē, ja tu gribi finanses, tad fokusē savu uzmanību uz to, iepazīst, kā visuma likuma strādā priekš finansēm. Ja tu gribi attiecības, skaties, kur es varu patiesas attiecības, un viss sākās pret sevi, kā es izturos. Vai es esmu patiesa pret sevi?
Vai es necīnos ar sevi, ja es cīnos ar sevi, es nevaru piesaistīt partneri, ar kuru es necīnīšos. Man ir jāizbeidz karš iekšienē, kur es neesmu pietiekoši laba, kur man vēl tas ir slikt un šito man vajag mainīt, un šis man vispār sevi ir iebjās. Visi tie konflikti, tu viņus ieraudzīs caur otru cilvēku. Tāpēc ir tas, ka, ja mēs gribam piesaistīt brīnišķīgu cilvēku sev blakus, ir tas, ka es esmu priecīga, pilnīga, laimīga jau pati ar sevi. Un ar šo vibrācijas piesaistīšu otru cilvēku. Ja es gribu to attīstīt, es strādāju ar sevi, es neskrienu uz iepazīšanās portāliem vai skatīties, kur man kādu dabūt. Tāpēc, kad es tāpat piesaistīšu pēc savas vibrācijas, tavs cilvēks nevar tev aiziet garām. Viņš nevar tev aiziet garām, viņš būs. Tu viņu piesaistīsi, jebkurā gadījumā. Tu viņu piesaistīsi. Un es tev gribu aicināt uz aktīvām nodarbībām 18. martā uz finanšu nodarbību. Ja tev ir tas, ka tu nezini, kā man dabūt darbu, ko es gribu, kā man piesaistīt vairāk finanses, kā man aktivizēt savas vēlmes, tad šī nodarbība būs priekš tevis. Es stāstīšu caur savu dzīvi piemērus, konkrēts piemērus, gan arī mēs darīsim šīs te garīgās prakses, gan arī caur apzinātību skatīsimies, kādus šos te instrumentus mēs varam pielietot, lai es aktivizētu to enerģiju savā dzīvē. Tāpēc, ka viss ir enerģija. Mūsu vēlmes nepiepildās, tāpēc, ka mums nav enerģija, un mēs strādāsim tieši ar to caur finanšu šo te praksi. Ja tu gribi citu darbu, vai tu nezini, ko tu darīt, un saki, jā, bet kā tad es šeit no mājām, ko tad es varu izdarīt? Es tev pastāstīšu piemēru, es tev iedošu šos te instrumentus. Ja tev tas ir aktuāli, tad 18. martā šajā te brīnišķīgajā datumā, kad ir ļoti produktīvi aktivizēt finanšu enerģiju, mēs strādāsim. Es gribu pateikt, ka neviena nodarbība būtībā neatkārtojās. Iepriekšējā finanšu nodarbība, kas bija tā bija tā nodarbība ar to informāciju. Visu laiku informācija nāk no smalkajiem plāniem tik intensīvi, tik daudz, kad man brīžiem pietrūkst dienu un šīta laika, lai visu to dotu. Bet informācija no civilizācijām, no mūsu garīgajiem skolotājiem, no smalkajiem plāniem, viņa nāk, ja mēs viņai esam atvērti. Jautājums, vai man ir apziņa to satvert? Vai man ir apziņa to, kad es saprotu, ka man ir no sevis kaut kas jāiedod, lai es to saņemtu? Man ir jāiedot pateicību, lai es kaut ko saņemtu. Arī caur šo video, caur katru sirsniņu, caur katru sveicienu, tu dod šo enerģētisko apmaiņu. Caur to, ka tu piedalies kursos, tu dod no saviem šo finanšu enerģētisko apmaiņu, tu atbrīvo savu laiku un lauku un saki, es esmu gatava pieņemt, es esmu gatava aktivizēt šīs enerģijas. Tāpēc, kad smalkajā pasaulē mūsu dzīvē viss ir enerģētiska apmaiņa. Tu skaties video par Puķinu, tev ir enerģētiska apmaiņa. Tev ģenerējās enerģija, tu finansē viņu ar savu destruktīvo enerģiju. Tu skaties kaut ko skaistu, skaties putnu dziesmās, tu aktivizē šo te enerģētisko apmaiņu ar dabu, ar to, ka daba zied, viņa dod tev piepildīties, un tu dabai dod savu pateicību par to, ka viņa tev piepilda. 21. martā būs tāda gan arī, protams, informatīvā nodarbība, bet vairāk būs praktiskā caur to, kad mēs atvērsim sirdi. 21. marts ir šis te cikla, pārēja jaunā ciklā, tāpēc mēs dzīvosim caur sirds centru, tāpēc tā ir ceturtā dimensija. Caur sirds centru, un šeit būs tas, vai es atstrādāju savus destruktīvās karmas, vai es veidoju brīnišķīgu skaistu šo te karmu ar savu harizmu, ar savu iekšējo atvērtību, ar savu mīlestību, kuras ārdu no šos mūrus, ko es gadiem esmu uztaisījis, kuras uztaisīju mūrus pret vīriešiem vai pret sievietēm, ka es atveru savu sirdu. Mēs 21. martā veiksim šo te gan apzinātības daļu, gan arī šīs te enerģētiskās prakses uz sirds atvērtības, to, kad es jūtu dzīvi, kad es jūtu sevi, kad es ļauju sevi jūs, mēs iesim dažādās praksēs, kur mēs attīstīsim savu iekšējo jūtību, kad es pirmkārt jūtu savu ķermeni, es jūtu savus iekšējos impulsus, es jūtu savu, kā enerģija iet caur maniem laukiem, un tad caur to, kad es jūtu sevi, es varu attīstīt to, kad es jūtu dabu, es jūtu otru cilvēku, es jūtu telpu. Bet ja mana sirds ir cieta pret sevīm, es esmu nobluķējusies, es ne sevi jūtu, ne citus jūtus, un tad es prasu citiem, ko man darīt, kurā pusē man nostāties. Bet ja tev ir jūtība pret sevīm, ja tev sirds centrs ir aktīvs, tu uztvers jaunās matricas šīs te programmas, tāpēc, ka tas viss iest caur sirds centru.
Un 28. martā es aicinu sievietes, kuras grib attīstīt savu, savu sievišķīgumu, savu sievišķo enerģiju, savu seksuālo enerģiju, kas ir tava jaunība, kas ir tavs dzīves prieks. Mums būs divas nodarbības, caur kurām mēs darbosimies. Ļoti interesanta šāda te informācija, kas atnāca, kur mēs caur augu DNK, caur tādu praksi ieraudzīsim savu to būtību, kur mēs caur radošumu, caur krāsām mēs paskatīsimies, kas manī ir ielikts, kādi centri man ir vadošie, caur ko man ir izpausme, kas man ir jāattīsta, kur man ir bloki. Ļoti tāda interesanta nodarbība būs divu nodarbību ietvaros. Tas būs 28. marts un 5. aprīls, kur mēs tieši ieklausīsimies, ieskatīsimies un caur šādu te radošo praksi izzināsim sevi caur, caur krāsām, caur tieši tādu praksi, caur augu dēnu, kā mēs ieraudzīsim savu to ielikto sēklu, kas mēs esam, kāda mūsu būtība, caur ko mēs izpaužamies. Tā ka tas ir no manas puses, ko es tev piedāvāju marta mēnesī, ja tu gribi šīs te enerģijas attīstīt, ieklausīties sevi. Bet šajā laikā ļoti tev aicinu tieši paskatīties, kur, kādas man domas nāk. Paskatīties, kad, ja doma atnāk viņu atpazīt, tā nav jādomā visas domas. Saki, tā nav mana doma, to es taisu ciet. Tā ir destruktīvā doma, tā es nedošu enerģiju. Atnāk kāda brīnišķīga doma, jā, mīlestība, prieks, miers, to es gribu aktivizēt, to es gribu aktualizēt savā enerģētiskajā laukā un ar to es darbojos. Visur, viss tas, kur tu šobrīd sevi pozicionēs, finansēs attiecībās caur katru savu enerģētisko centru, kāds būs tavs līmenis, tādā tu turpmāk arī tev veidosies šie te notikumi. Tāpēc bija šie spēcīgie vārdi 22. datumā. Tāpēc bija šie tie spoguļu datumi, bija februārī tik daudz, un arī tagad martā ir sievišķās enerģijas, bija vīrišķās enerģijas, kur mēs aktivizējām sevi uz jaunām programmām. Vai nu es sazamēju sevi caur to, vai nu es sevi paceļu, un caur katru savu enerģētisko centru skatīties, ko es gribu aktivizēt. Es gribu, lai mans, mana sadzīve, lai mans, mana dzīvošana, lai mana mašīna, mana māja ir brīnišķīga, ir augstā kvalitāte. Es gribu, lai mana seksuālā enerģija man dod radošumu, lai man uztur jaunību, manu dzīves prieku, es to aktivizēju. Es gribu, lai mans ķermenis būtu produktīvs, būtu skaists, slaids, brīnišķīgs, produktīvs, vingrs, vesels. Es aktivizēju to. Es lieku savu enerģiju tur, nevis dodu puķinam, bet lieku savā laukā, tāpēc, ka caur manu pilnību es to izstaroju un caur to es mainu šo enerģētisko lauku savā ģimenē, savā pilsētā un tā tālāk. Bet ja man nav enerģija priekš sevis, tad, bet es savu enerģiju dodu pasaulē, tur pasaules kaut kādiem notikumiem. No tukša trauka mēs nevaram neko iedot, mums vispirms ir sevi jāpiepilda. Un bieži prāt saka, oh, tas jau kaut kāds egoisms. Bet nu pamēģiniet no tukšas, no tukša trauka pabarot citus cilvēkus. Bet nolieciet tukšas traukus ciemiņiem uz galdu un saki, ēdiet, mīļie, tu nevari no tukšiem traukiem nevienu pabarot. Tev ir jāpiepilda vispirms sevi un caur to tikai pārējais viss mainās, tāpēc, kad viss ir mūsu iekšējais atspoguļojums. Ja tu gribi aktivizēt savu mīlestību, savu sirsnību, savu dāsnumu, savas saites, kas ir ģimenē, tu attīsti trešo centru, ceturto centru. Ja tu gribi, lai caur tavu lauku iet sirsnība, iet mīļums, iet šis sievišķīgums, tu attīsti savu balstu, skaties, lai piektais centrs tev strādā. Ja tu gribi sadzirdēt, ja tu gribi sadzirdēt to labestību, mīlestību, prieku, ja tu gribi saņemt no smalkajiem plāniem, ir šī kakla čakra. Ja tu gribi attīstīt savu apzinātību, ir šis sastais centrs. Ja tu gribi brīnišķīgu miegu, ja tu gribi saņemt enerģiju no smalkajiem plāniem, septītais centrs. Mums uz caur katru centru mēs varam sevi attīstīt, mēs varam to aktivizēt. Bet ja mēs visu laiku savu enerģiju dodam projām, tad kas mums paliek? Mēs visu radam ārpusē tikai caur saviem. Ja manī ir tukšums, manī nav dzīves prieks, ticiet vai neticiet, bet mēs katrs to esam pārbaudījuši. Mums pat nav jātic, mēs jūtam to otru cilvēku tukšumu, mēs jūtam otru cilvēku neapmierinātību, mēs jūtam otru cilvēku šo agresiju, un mēs jūtam arī prieku, mēs jūtam mīlestību, mēs jūtam to, kas no viņa staro ārā. Ir daudz šie te video, kur cilvēks publiskā vietā sāk smieties, cik tas ir lipīgi,
Viens cilvēks var sasmīdināt visu trolejbusu vilciena vagonu. Viens cilvēks caur savu enerģiju. Un viens cilvēks neapmierināts iekāpjot autobusā un sākot lamāties, var visiem sabojāt garstāvokli. Paskatieties, cik katrs mēs esam spēcīgi un vai mēs to spēku apzināmies. Kādas sarunas mēs veicam? Darbā ar kolēģiem, sazvanoties, soctīklos. Kādu enerģiju es radu? Ko es finansēju? Mēs redzam, ka tie tur finansē ne tos cilvēkus, kuriem vajag. Bet ko es finansēju? Jo kamēr es rādu ar pirkstu, es esmu upuru lomā. Un tad, kad es saku es esmu savas realitātes radītāji. Es rādu savu realitāti. Mums patiešām būs tas, kad mēs katrs piedzīvosim atšķirīgas realitātes. Cilvēki, kuriem jāaiziet vēl trešās dimensijas atstrādes, viņi izies. Viņi būs savā vietā, savā valstī, savā notikumā, kur viņi atstrādās. Un mēs katrs būsim tajā laukā, ko mēs šobrīd katrs priekš sevīm sagādājam. Kā ar humāno palīdzību bēgļiem vai karavīriem, vai tas ir slikti noziedot drēbes? Nē, ja tev ir tāda sirsnība, ka tu vienkārši gribi aiz savas iekšējās pilnības palīdzēt, aiz savas mīlestības, tu to izdari. Tu to izdari, vienkārši izdari, bet tu nefotografē savas septiņas kastas un neliec Facebookā. Kāpēc mums šī ir ļoti laba tēma? Paskatieties, kāpēc ir vērtīgi, kāpēc notiek šie notikumi? Tāpēc, kad caur tādiem smagiem notikumiem mūsu sirds centrs arī atverās. Vai miera laikā mēs ziedojām septiņas kastas, piecas kastas, belisupēdus, kāds uzņēmējs atrada, pat miljoni atrodās aizsūtīt uz Ukrainu? Vai miera laikā mums bija šie līdzekļi? Pateikt, tu zini, man tā sirds. Es gribu atrast 10 audžu vecāku ģimenes, kuras palīdz bērniem, kuriem nav vecāku viņus uzturēt. Un es viņiem ziedoju gultas, es viņiem ziedoju pārtikas, viņiem uzšuju liekus aizskarus vai drēbītes vai kurpes. Un es viņiem aizvedu. Bez fotogrāfijām, bez pompozitātes, vienkārši miera laikā vat ir tāds impuls un izdara. Ne, tad mēs esam savā vāveres ritinī, mēs skrienam, bet tad, kad vat, ir tāda katastrofa, vat, jā, vat, tad mēs kādam nodeg māju, vat, tad mēs palīdzēsim. Bet, kad cilvēkam vienkārši ikdienā ir grūti, viņš nevar tos savus bērnus pabrūt, tad mēs neredzam, tad mēs esam savā. Tāpēc šie notikumi arī ir tie, kuri, jā, caur destruktīvi, bet viņi atver mūsu sirds. Un mēs varam ieraudzīt, cik mēs daram vienkārši no savas patiesās būtības, vai cik mēs daram, lai dabūtu šo atzinību un pateikt, oh, kāds tu malicis, cik tu dāsns un sirsniņas un laiki tur apakšā, kurš tur ko noziedo. Vai tu ziedo vienkārši no savas tīras sirds. Aiznes savu segu, aiznes savu jaku, aiznes savu spilonu. Jā, sirds uzrunā aiznes, iedod aiz savas iekšējās mīlestības. Ne aiz žēlumu, aiz mīlestības. Un šo te patestējiet ar kādu enerģiju un saka, oj, kāds tu nabadziņš, cik tev grūti un es tev saprotu un es tev pažēlošu. Žēluma enerģija ir, tā ir īstenībā tāda augstprātīgas enerģija. Cilvēks kaut ko saņemot, kad otram ir žēlums, viņam tā manta nebūs patīkama, jo tā enerģija nav enerģētiski rezonējoša. Cilvēkam ir jājūt, ka tu vienkārši aiz mīlestības, aiz cilvēciskas mīlestības iedod. Un saka, es tevi mīlu. Es vienkārši redzu, ka es varu tev palīdzēt pieņem no vienkārši no tīras sirds, tāpēc, ka tu esi brīnišķīgs un es esmu brīnišķīgi. Bet nevis, ka tu esi tāds nābadziņš un es esmu redz, kāda es jau esmu tur, es jau varu kādu izglābt un palīdzēt. Ieraugiet vienkārši caur kādu enerģiju, caur kādu to programmu. Es daru katru lietu. Vai es daru to caur mīlestību, caur patiesu mīlestību. Vai es dālu, vai es skaldu, vai es nostājos pusē, vai es finansēju destruktīvi. Šobrīd ir tā apzinātība, šobrīd izšķirās, kādi būs nākošie notikumi. Kur mēs finansēsim caur savu enerģiju, ko mēs finansēsim, tas mums arī būs, to mēs arī uzcelsim. Tāpēc, ka viss notiek caur enerģētiskajiem laukiem. Viss mums notiek. Mūsu pašu dzīvē mēs varam paskatīties. Caur upuru lomu mēs piesaistam tirā un caur savu vainas apziņu mēs piesaistam sev sūdu. Caur prieku un to, ka es sevi mīlu, sev pieņem, mēs piesaistam to, ka ķermenis sāk mainīties. Mēs piesaistam to, ka man darba piedāvājums sāk nākt. Es piesaistu savus klientus. Starp citu par klientiem arī mēs runāsim šajā te finanšu praksē, caur kādām enerģijām es darbojos. Jo šis jautājums ar vien kļūst būtiskāks cilvēkiem, kuri ceļ sevi vibrācijas, kuriem ir jāpaskatās
kāds ir mans produkts, kāds ir mans pakalpojums, caur ko, caur kādu enerģiju darbojos un kāda tipa cilvēki, jeb kādi cilvēki, caur kādām programmām man ir tā kā nepieciešami, lai viņi tā kā rezonētu ar manu produktu. Tas arī ļoti, ļoti, ļoti interesanta tēma. Mēs esam dievišķas būtnes, mums katram ir ielikts magnēts. Tev nevajag manu magnētu, tev nevajag otra cilvēka magnētu. Tu skaties savā un skaties, kā es jūtos, kā es šobrīd jūtos, vai man ir miers. Un caur ko man rodās tas nemiers? Tiklīdz tev ir nemiers, tiklīdz tev ir kaut kāda panika, kaut kādas bailes, tātad tu skaties jau caur sašķobītu šo te spoguli, caur sašķobītu aizmiglotu stiklu, tu vairs neskaties caur savu dievišķo būtību. Tev ir jāsameklē visuma likums, tev ir jāsameklē šī patiesība, kura darīs tevi brīvu, kur tevi atgriezīs tavā dievišķajā centrā. Tāpēc, kad Dievs, viņš ir radījis šos likums, un mēs katrs ejam pēc saviem, pēc savas enerģijas, pēc tā, ko mēs iestējam. Ļaujam sev sēt brīnišķīgās sēklas, un ja kādam ir jānopļau sava karma, ļaujam viņam nopļaut, viņam to vajag, viņam reāli to vajag. Un ja tu saproti, ka kaut kas nu, nepatīkams nāk, vienkārši saka, tu vienkārši nesaproti, ko tu dari, lai Dievs tev palīdz atrast tavu ceļu. Jēzus, kad viņu piesit krustā, viņš nevienu nenosodīja. Viņš neteiks, tevi Dievs sodīs, un te karma tevi piemeklēs, jūs maitas tādi mani sita tagad krustā. Viņš teica, viņi neapzinās, ko viņi dara. Dievs apžēlojies, dod viņam apzinātību, dod viņam skaidru prātu ieraudzīt. Tas ir tas, ko mēs caur savu mīlestību tagad varam darīt, sūtīt otram cilvēkam mīlestību un teikt, lai tava apzinātība tevi apgaismo, lai tu pamosties un ieraugi, ko tu dari. Tikai caur to mums pasaulē var ienākt miers. Ja mēs gribēsim, lai karmiskās šīs atmaksas turpina kādu sodīt, kādu tur tā pariktīgu un nomačīt, mēs taču radām. Nu, tie notikumiem kaut kur taču jārodās, lai tie cilvēki saņem savas karmiskās atstrādes. Mēs varam caur savu mīlestību radīt brīnišķīgu pasauli. Un šobrīd notiek šīs matricas veidošanās. Caur tavu enerģiju apzinies savu spēku. Ja viens cilvēks var sasmīdināt, ja viens cilvēks var radīt agresiju, ja viens cilvēks var radīt citos cilvēkos šos emocionālos stāvokļus, caur ko iet enerģija, satver sevī to spēku. Tāpēc, ka tu esi tas viens cilvēks. Tāpēc, ka tevī ir tas spēks savā vidē, savā kolektīvā, radīt to, ka cita cilvēka kādu enerģiju viņi dos. Ja tu gribi, lai cilvēki iet uz mieru, tad ģenerē to, lai viņi iet caur tavu sarunu, caur taviem vārdiem, caur tavu to iekšējo balansu, caur tavu iekšējo dzīves prieku. Tu esi tas, kas maina pasauli. Mums ir milzīgs spēks, un sevišķi šajā ceturtajā dimensijā, kad izvēles brīvība, mīļa, ir 40%. Ja agrāk viss bija diezgan strikti ieprogrammēts, kur maz bija, kur šī variācija telpa, tad tagad ir. Tu vari izvēlēties. Tu vari izvēlēties, kādā vibrācijā iet. Tu vari izvēlēties, vai tu piedalies tajā sarunā vai nē. Šobrīd notiek pasaules veidošana. Veidosim to mīlestībā, apzinātībā. Lai mums būtu patiešām prieks no rīta celties, ar iedvesmu celties, lai mums nāk idejas, lai mūsu sievišķās enerģijas, vīrišķās enerģijas, kas no kuram ir jātīst, lai viņas būtu fantastiskas, brīnišķīgas, produktīvas, maigumā, priekā, mīlestībā, lai finanšu enerģija mums būtu produktīva. Paldies! Tiekamies nodarbībās uz šīm te nodarbībām, ko es minēju, var pieteikties caur mīlestības.com saitu. Ejam mīļie mīlestības ceļi. Tā ir tā atbilde. Mīlestības ceļš. Atā.